Mēs esam CIA ieročos, un līdzās ir Māris Auziņš. Augusts ir depresīvs. Mēs tuvojamies depresīvam laikam, tāpēc, ka vasara beidzās. Nu, kas skolā iet tiem, jā. Zivīm, nē, zivīm otrādi. Depresīvais laiks ir tieši tagad, kad ir maz skābekļa, ūdens ir uzziedējis. Un viņas negrib ķerties. Bet tas, es teiktu, attiecās uz mazajiem ezeriem, uz dīķiem, kur ūdens nemainās. Nedodamies uz Babītes ezeru, jo viņš ir seklas. Nedodamies uz slēgtajiem seklajiem ezeriem. Dodamies uz lielajiem ezeriem, kur notiek ūdens apmaiņa, uz upēm, kur ir straume, un tur ūdens visu laiku kuļās, tur skābeklis ir, viņš neziet. Es no večiem esmu dzirdējis tagad, ka šitais ir karstais laiks, saule spīd, viļņa nav, to līdaku izmānīt vai ieinteresēt vispār nav opciju. Tādēļ viss brauc uz asariem. Jā. No augustā parasti līdaka aiztais muti ciet un priekšplānā aiznāk asaris. Jā, mēs mēģinājām iepriekš runāt, tu par šito teici, vajag interesantās lietas, ka viss ir atkarīgs no kustībām, no mānekļa kustībām, nevis no tā, ko tu laivā dejo vai kā. Jā. Pastāst vairāk par to. Kas tas tāds ir vispār? Tas ir magdrājus. Super high balance sistēma. Tu reklāmu rakstus lasi. Jā, Zibbite Ridge. Tas Zibbite ir galvenais. Okay. Jā, Zibbite Ridge. Tas ir minotīpa wobleris. Ridge izceļās ar to, ka viņš arī straumi labi tur attiecīgi. Viņš arī vienmērībā, kustībā labi strādā. Bet, lai asari, lai līdaku, mino wobleris labāk tomēr raustīt un taisīt pauzi. Ja līdakai patīk lēnas, nosvērtas kustības, smagnējs, tas... Gaļas gabals? Gaļas gabals, jā. Nu, smags džips nelēkā pa joslām, kā golfs, piemēram. Tad es arī otrādi patīk tas golfs, kurš ļoti aktīvs, ļoti intensīvi pārvietojās. Un asaris, es teiktu, ir huligāns, tāpēc viņam patīk, kad visi, kas ir ap viņu, ir baigā stresā. Tas viņu uzbudina, jā, un tāpēc viņu vajag uzbudināt. Un šis māneklis to ļoti labi dara. Tāpat arī... Īsas asas kustības, jā? Īsas asas kustības, daudz, un tad ir pauze. Mērķa auditorija ir piekususi, viņu var apēst. Tad mums ir četrbaiti, tad mums ir rotiņi, kas ļoti labi strādā vienmērīgā kustībā. No, rotiņš ir klasika, es arī noķēru mega asari, nezinu, 10 cm labi, ja, uz rotiņu. Jā. Bet es saprotu, ka četrbaits tagad ir reāli, visi atklāja četrbaitu, tad viņi vēl tur kaut ko uz āķa lika, kaut kādu tārpiņu galā. Ko Jā. Tu par to saki? Jā, tārpiņu slagu liekam uz āķa, četrbaits tam tārpiņam liks smuki čūskiņā kustēties, jo viņš četrbaits ir aktīvs māneklis. To aktīvu astīti vai bez astītes? Bez astītes. Jo astīte aktīvā bremzēs četrbaitu, līdz ar to, nu, pieliekot formulai arklo aizmugurē, nekas labs nesanāks. Ja četrbaitam ir sava spēle, ļaujiet viņam spēlēt, viņš ir domāts, lai spēlētu. Viņu nevajag bremzēt, nevajag buru aizmugurē. Kur to asaru tagad meklēt? Jo es zinu, ka, piemēram, Sarkandaugavā tur starp laivām, pie kaut kādiem bleķiem, kaut kādām konstrukcijām, tur visas točkas ir, kurš pirmais tiek točkā, tas tiek pie tā bariģa. Jā. Te tu tikko ļoti precīzi pateici, nosauc visas tās vietas, kur asari meklēt, un viņām visām ir viena kopīga īpašība, viņas visas ir cietas. Kā materiāls cietas. Asarim patīk cieta grunts, viņam patīk, kad ir gliemezis lejā, viņam patīk, kad ir akmeņi, viņam patīk, kad ir kaut kādas konstrukcijas, kaut kādi dzelži, kaut kas viss kaut kas, kaut kāds labirīts. Mēs pat Ķīšezerā vienā tā kā likās pilnīgā klajumā atradu vietu, kur tie asari pēkšņi sāka ķerties. Ne tur konstrukcijas, nekas, kas tur kaut kāda maģiskā kantīte bija. Atpārbūt akmeņu grēda. Kas tur lejā, kas apakšā notiek. Kaut kā 2 metri dziļums bija un Jā. Sāk ķerties tā kā dulle vienkārši. Jā, jūs viņiem vienkārši trāpējāt virsū, tikāt virsū un uzaktivizējāt. Viens paņēma, otrs
Un pārējiem palika tā teikt, kā skopums parāva. Ā, skopums. Ko tie divi tur aizvilkās, mēs arī gribam. Kas te notiek? Un tad baigi bieži ir no laivas ķerot, kad asarus sāc, viņi sāk ķerties tālumā, tad nākamā copīja tuvāk, un tad pēkšņi viņi jau zem laivas visi sanāk, vesels bars, un tu patiesībā iemērts pavazā zem laivas, un viņš ir rokā tas, kurš met tālu, tam atkal neķerās. Viņi aizgāja, protams, viņi atnāca pie laivas, tāpēc, ka tie iepriekšējie nāca uz to laivu, tur purināja kaut ko ļoti berzēja, kaut kas tur ļoti labs notiek pie tās laivas. Tu visi gāja skatīties, kas tur notiek. Ne, tas sanāk domā, ka asars, ja? Nu, te jā. Jā. Labi, un tev vēl ir bez manekļiem, tev vēl ir... Barība, jā. Barība ar visu Krišjānu virsu. Ar visu Krišjānu virsu. Mūsu jaukais Krišjānis Malacis, viņš prot ķert. Viņš prot ķert to, ko es jau vairs laikam īsti neprotu. Kas tā ir pa barību? Tā ir brekšu barība, tāpēc, ka augusts, pēc mana ieskata, augusts arī ir ne tikai asaru, bet arī brekšu mēnesis. Kāpēc brekšu mēnesis? Bez brekšiem noteikti ķerās arī līņi, arī karpas, arī karūsas ķerās. Bet man augustā ļoti patīk uz augu barību ķert. Kā es līdz tam nonācu, zemnieki kuļa labību. Ja ir labība gatava, nu, kā zivs zina, ka tur laukā labība gatava. Bet kaut kā augustā viņa zina. Pīles pastāstu. Jā, es agrāk večiem prasīju, un man daži izstāstīja, kad bija tādi laiki, kad upēs mazgāja piekabes. Un dažreiz gadījās, ka tā piekaba uz tūpi aizbrauc arī nepavisam tūkša, nu negalīgi tūkša, un tad tur izmazgāja arī. Un tā zivis uzzināja, kas ir svaigi, briedināti, graudi, un kad tas notiek, un tā viņas ir ļoti pieredušas, ka tagad viņas ļoti labprāt ēt makaronus, graudus, kukurūzu, visu kaut ko tādu. Man pa breksi vispār nekāda viedokļa nav absolūti, nav viedokļa. Ja es vēl pa asariem un līdakām vēl kaut ko varu parunāt, tad pa breksi vispār neko. Tas ir cits atkal, pavisam cits rekord. Tas, šeit mēs varētu arī tāpat kā medniekiem pateikt. Tev patīk medības ap ieiešanu, vai ne? Tev patīk būt aktīvai, meklēt. A te patīk pasēdēt tornī. Es saprotu, jā. Ar ko tu dari šito? Viņu jauc ar ūdeni? Es esmu redzējis, ka pikas taisa jā, kaut kādas. Jauc ar, jauc ar zemi, jauc ar ūdeni. Kaut kādu kukurūzu viņi vēl bar klāt? Tas ir vairāk karpām vai brekšiem? Šitā ir brekšiem, šī konkrēta brekšu barība. Patiesībā tur akal ir vesela virtuves zinātne, bet katram tā fantāzija, kā tu vari papildināt un bagātināt to barību. Nu, kas ir atradis to savu veiksmes jā, atslēgu? Jā, bet labi. Vietējot, nu, kas tai zivība patīk, kurā laikā patīk, tur tik daudz nianses. Lai pastāst man vēl vienu lietu, vai tiešām ir būtiski, ka, piemēram, uz brekšu barību neviens cits neskatīsies, vai vienkārši vairāk brekšu skatīsies, vai tas ir mārketings, uz tā ir brekšu barība? Tagad... Nē, tur smaržas varbūt tās ir vairāk vai mazāk... Līdzīgas, sastāvs vairāk vai mazāks līdzīgs, bet ja mēs gribēsim ķert brekšus un barosim ar raudas barību, tad konsistence ir atšķirīga. Raudas barība, viņa veido mākonīti, raudai patīk nenogrunts ēst, viņai patīk ķert to, kas ūdenī pelt. Breksim patīk ēst pienākt, viņam jābūt uzklātam galdam, kur var pāēst, tiešām pāēst, tāpēc arī barība ir rupjāka, tur vajag viņam to. Viņš jau ir izmērtām zivīm ir dažādi, manuprāt, raudiņas jau... Nē, nu, izmēri, jā, bet redzi, uz brekšu barību atnāks arī mazā zivtiņa, un viņa ēdīs to barību tik ilgi, kamēr viņa pieēdīsies, un breksis neatnāks tā arī, vai kaut kāda liela, cita lielāka zivs, vai arī viņa nepieēdīsies, vēl gribēs ēst, bet atnāks kaut kas lielāks un pateiks, pai malā, es tagad ēdīšu. Līdz ar to, braucot rekura fīderi vai gruntmakškeri vai pludiņu vienalga, iebarot to vietu, pamēģini noķert. Ja tur noķer kerās arī maza zivtiņa, nu tad visi kārtībā zivs būs barību, kaut kas apēdīs tā vai tā. Bet, ja ir mazā, tad iespējams, ka atnāks lielā. Ja mazā nav,
Nu, tad tu akā baro, nu, akā zivju nav. Tikai ūdeni saskābēs. Nav jēga. Pirmais, lai noķertu zivis, jābrauc copēt, un otrais, tur, kur zivi nav, to viņus noķert nevar. Tas uz visiem attiecas, jā. Tāks Nu, kā medniekam pasaki, kur zvērs dzīvo? Mežā. Nu, tad šauj uz mežu, gan jau trāpīs kādu. Nu, tas nav labākais padoms. Nu, bet tu pret mašķirniekiem tieši tas pats. Zivs dzīvo ūdenī, met manikli ūdenī un būs. Nebūs. Tev jāzina. Tev jāsaprot tas ūdens. Jāmeklē. Tā kā principā ir jāeksperimentē. Jā, jāmeklē. Nu, un jādomā. Visu labi. Rotiņš ir klasika, vai ne? Jā. Visiem manekļiem maneklis liekas visvienkāršākais, vislabākais. Bet cik vienkārši ir rotiņš, kā tu domā? Cik vienkārši? Jā, cik vienkārši uz viņu ķert. Kāpēc? Tu man to jautā vai Nē. Es nesaprotu jautājumu? Cik ļoti vienkārši? Kas tur jādara? Tu jāvelk. Jā. Kas viņam jādara? Es parasti, es nekā savādāk nemāku, es pavelku pauzīti. Jā, ir nianse rotiņiem. Jā, viņš griežās, viņam jāgriežās ir šādi. Ja viņš griežās šādi, ventilātoru ieslēdzam, nekas neķersies. Nu, tāpēc, ka tas zivs pat degun dabūs. Ja tu velc šitā te, un viņš tur tā kā iet tā kā uz zemūdenes. Pavalku pauzīt. Nu, tu pat šitā spēlēsi, tu pat vari, tad jā, tu vari ar kātu. Vienmērīgi velc un ar kātu spēlē. Tas ir man pat raku, ko tur vēl kātu. Vēl vari ar kātu viņu ieslēdz, tu jūti pretestību, viņš ieslēdz, sāk rotēt. Un tad lēnāk, līdz nejūti vairs, ka viņš griežās. Vislabākais tas rotācijas ātrums ir tāds, ka viņš īsi pirms aizmigšanas. Viņš vēl griežās. Tas moments ir pats būtiskākais, ko dabūt no tā rotiņa. Tāpēc tie izmēri ir dažādi, tāpēc tie svari ir dažādi, lai dažādos dziļumos tu varētu šito knapo rotāciju dabūt. Ja, bet tas arī izskaidro to, kāpēc vienam ķerās un vienam neķerās. Tieši arī tā. Šito es pieņemu ir savādāk jāvelk nekā tas verišu to vienkārši velc. Es arī tāpat it kā vienkārši velc. Tāpat kā šito it kā vienkārši rausti. It kā, bet patiesībā nemaz tā nav. Katram māneklim tev jāatrod tas rokraksts, tavs rokraksts, kad viņš sāk strādāt, kad viņš sāk ķerties. Visi ir labi mānekļi, visi. Nu jā, tas to es laikam arī esmu sapratusi, jo cik daudz ar makšķerniekiem runā, katram ir savs vērņaks. Nu, tā kā... Tāpēc, ka viņš viņam ir atradis to noslēpumu atslēdzību. Jā. Un tie, kam tagad pēkšņi četerbaiti sāk strādāt, viņi vienkārši sapratuši, kā ar četerbaiti ķer. Kā ar viņu ķert. Redz, cik tas ir vienkārši. Jāatrod ar savā atslēdziņa. Nevajag milzīgu kastē ļoti daudz manekļiem, bet vajag atrast sevi pieslīpēt pie manekļa. Jo maneklis ir jāatslēdz vaļā. Maneklim ir jāiedot tas, ko viņš var darīt. Lai viņš to varētu, tev vajag pielāgot spoli, kātu, auklas biezumu. Un tavu rokrakstu. Un ar to auklas biezumu, ar to kātu, ar to spoli, viss tas salāgojās kopā, tu varēsi. Tiklīdz nomainīs kātu, viss viņš nestrādā. Kas ar viņu notika? Salūza. Nestrādā. Tāpēc, ka kātu nomainīja. Salauzi vai vēl kaut kas. Okay, bet labi, cik tas ir atkarīgs arī to, ko tā līdaka vai tas asars rādas, vai viņam interesē vai neinteresē. Tur tai krāsai principā... Vairāk svars, vibrācija, lielums, tas būs būtiski. Tur bija kaut kāda panesās pagājušā gadā, ka visi uz to bitītes krāsojumu ķēra un bija tā kā traki. Nu, ja viņam strādā, tad viņam strādā. Ja viņam strādā, jā. Ja cilvēks izdomā, ka viņam krāsa ir būtiskais, tad ir krāsa būtiskais. Bet patiesībā jau tev svars un izmērs apjoms nostrādās daudz vairāk. Jo to svaru un to apjomu tu tajā vietā vari novadīt, citā vietā nevari novadīt. Tajā spēlē, kādu tu esi atradusi, kā viņam jāspēlē. Interesanti. Tāpēc, ka, nu, kā saka, tic māneklim. Viens tic krāsē, viens tic izmēram, viens tic svaram. Jā. Sijā ieroči, 9 veikāli visā Latvijā. Ļoti jauks kolektīvs. Nāciet ciemos.